Man sauc Edmunds Ceparītis, esmu Saeimas Eiropas lietu komisijas priekšsēdētājs. Šī gada jūnijā vienu nedēļu man bija iespēja piedalīties PIPA programmā Parīzē, Francijā. Satikties ar dažādu jomu speciālistiem un iepazīt gan pieju Eiropas politikas veidošanai, gan arī otru man interesējošo jomu, kas ir pilsoņu iesaiste politikā, deliberatīvā metode, kur ar pilsoņu asambleju palīdzību tiek meklētas atbildes uz sarežģītākiem jautājumiem. Varbūt nebija tāda ļoti precīza atbilde, bet daudz kur iedziļināšanās tajā procesā, kā tu vari panākt reālu cilvēku līdzdalību pie tiešām grūtiem jautājumiem, pie klimata pārmaiņu risināšanas, pie bioētikas jautājumiem. Tur bija ļoti daudz mazu atbilžu uz to, kā jāveido process, lai tas būtu jēgpilns un lai varētu dot vērtīgu informāciju lēmumu pieņēmējiem. Viena no interesantākajām manām sarunām bija par Francijā radušos metodi par pilsoņu asambleju, kur cilvēki no dažādām sabiedrības grupām tiek uzaicināti ilgāku laiku strādāt pie viena politikas jautājuma, lai piedāvātu savu redzējumu, savu konkrētu politikas piedāvājumu, kas pēc tam tiek nodots lēmumu pieņēmējiem. Ir ļoti grūti patiesībā iepazīt citu valsti. Ir diezgan grūti arī iepazīt valsti, kurā tu dzīvo. Un man liekas, ka šādas programmas, kurās tu vari satikties ar cilvēkiem no dažādām jomām, no dažādiem līmeņiem organizācijās, tas ir viens no tādiem veidiem, kā iepazīt valstis daudz dziļāk nekā to var vienkārši atbraucot uz kādu pasākumu, atbraucot uz kādu ceļojumu. Un politiķiem tāda veida zināšanas, ka tu tiešām pazīst valsti dziļāk nekā tikai virspusē, ir ļoti svarīgas, lai strādājot pie kādiem jautājumiem, atrastu to veidu, kā tu vari labi strādāt kopā un kaut ko panākt. Un Eiropā mums šobrīd ir ļoti, ļoti svarīgi strādāt kopā, lai stātos pretī lielākiem izaicinājumiem.